Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā šajās dienās pieminam barikāžu laiku, kad pirms 32 gadiem tūkstošiem cilvēku devās uz Rīgu sargāt strateģiski svarīgus objektus un savu sapni par neatkarīgu Latviju. Šovakar klusumā tiek noliektas galvas par pirmo barikāžu upuri satiksmes ministrijas šoferi Robertu Mūrnieku. Viņu ķēra omoniešu lode. No Vecmalgrāvi tilta ziņo Aika Ince. Ar dzīvu uguni un dzīvām atmiņām šeit pie Vecmalgrāvi tilta šodien piemin pirmo barikāžu upuri. Pirms 32 gadiem šajā vietā stāvēja smagā tehnika. Netālu Vecmalgrāvī bāzējās omonieši jeb speciālo uzdevumu milicijas vienība un savu niknumu par notiekošo, par Padomju Savienības sabrukumu, viņi demonstrēja šaudami. Viena lodi izdzēsa 39 gadus vecā šofera Roberta Mūrnieka dzīvību. Pirmās barikādes praktiski bija šeit, lai aizstāvētāji Monka, kas no šejienes izbrauc uz Rīgu, tur apspiest cilvēks. Viņiem ņirgāties, ja es pats atceros, ka tur tie bobiki brauka un lamājās matam un mēs jums te visiem un šau gaisā ar automātiem, ja? Viņš ved dokumentus. Viņš ved. Ir tā paša laika viņš neapstājās. Tāpēc, ka viņam grib apturēties. Nu, viņi aizmuguri viņam iešaut. Tas bija nu tāds satricinājums, jo līdz tam bija atmodas pacilātais noskaņojums, it kā mēs varam visu, neviens mums neapturēs, un tie šī traģēdija. Bet cilvēki nenobijas, šis upuris, manuprāt, vēl vairāk saliedēja barikāžu aizstāvus. Patiesībā šī viena lode izdzēsa trīs dzīvības. Sirds neizturēja Mūrnieka mātei, un pasauli neieraudzīja Mūrnieka bērns. Viņa māte nepārdzīvoja tās dēla pēkšņu aiziešanu un sēras. Viņa aizgāja un neizdzīvoja arī viņa sievas gaidāmais bērns, kuru no tām milzīgiem pārdzīvojumiem viņa to bērnu nevarēja izglābt. Un visiem tas ir skaidri jāsaprot, ka brīvība Latvijas un tā cena ir augsta un viņa nebija par veltu. Savukārt šeit sanākušie zemessargi atgādina, ka tajās dienās dzima gan Latvija, gan zemessardze. Sapat, ka jāpretojās. Nevar atstāt to tādā situācijā. Jūs, piemēram, redzat te Ukrainā. Mūrnieka bērs izvērtās par tautas manifestāciju. Tieši tāpat vēlāk tika pavadīta arī pārējie barikāžu laikā nošautie. Par sevišķiem nopelniem Latvijas valsts neatkarības aizstāvēšanā Roberta Mūrnieka pēc nāves apbalvoja ar viestura ordeni. Aika Indzēns, Kupč, Latvijas televīzija.